Šajā video izskatīsim preces un preču grupas. Pirmām kārtām pārējām uz produktu pārvaldību. To mēs varam atrast sākuma ekrānā vai arī no kreisās puses sarakstā. Te izvēlamies apakšgrupu preces. Pirmām kārtām no kreisās puses redzam grupu sarakstu. No labās puses preču un produktu sarakstu. Lai pievienotu jauno grupu, jeb galveno grupu, pretī uzrakstam visas grupas, uzspiežam uz 3 punktiem. Iedodam grupai nosaukumu, izvēlamies pasūtījumu printeri, ja ir nepieciešams, izvēlamies tirdzniecības vietas un uzspiežam pogu saglabāt. Parādījās jaunā galvenā grupa. Lai izveidotu apakšgrupu, pretī grupas nosaukumam uzspiežam uz 3 punktiem un pievienojam jaunu apakšgrupu. Tieši tāpat iedodam nosaukumu, izvēlamies pasūtījumu printeri, ja ir nepieciešams, un uzspiežam pogu saglabāt. Mums parādījās izvēle ar apakšgrupā. Uzklikšķinot uz grupu vai apakšgrupu, mēs redzēsim tos produktus, kas ir pievienoti tieši tai grupai. Lai pievienotu jauno produktu, izvēlamies uz grupu, kurā gribam to izdarīt, un spiežam pogu pievienot jauno produktu. Pirmām kārtām iedodam tai nosaukumu. Gadījumā, ja kļūdījāmies ar grupu, varam atkārtot izvēlēties to sarakstā. Izvēlamies pamatvienības, attiecību, kā arī produkta tipu. Kā arī neaizmirstam norādīt cenu. Pēc visu parametru ievades uzspiežam pogu saglabāt. Jauns izveidotais produkts parādīsies grupas sarakstā.